Labvakar visiem. Šovakar mēs kārtējo reizi esam raidījumā par Latvijas dzimtas mājvietām, bet tēmas mums būs aktuālas, kas būtībā šonadēļ parādīja uz tautas spēku, uz tautas saliedētību un tieši Kristīnas Misānas lietā. Un Ilmārs Ančāns, ilgadējs cīnītājs par Latviju, šajā jautājumā viņam ir savs viedoklis. Nu, mēs vēl runāsim par Zoltūdu stratēģiju. Jā, tas ir otrs jautājums. Šie divi notikumi šonedēļ, kas aktualizējās un pastiprināja tautas uzmanību un palielināja to, ka Latvijas valsts tiesu sistēma ir bezspēcīga, bezdarbīga un vienkārši ļauni noskaņot pret tautu. Kristīna Misāne, tā ir spilgtākais piemērs, kāda attieksme valsts varai ir pret Latvijas tautas pilsoni. Un pienāks laiks, ka Kristīnas Misāne mēs pateiksim par viņas mokām lielu paldies, jo šī lieta pievērsa īpašu uzmanību Latvijas sabiedrībā. Īpašu uzmanību. Jo tas pierādīja, kādā bezdarbībā atrodas valsts vara, izpildvara, likumdevējā un pats vadītājs prezidents un premjers. Neko nedarīt. Tā ir viena lieta, Misāne. Kā tu domā, Ilmār, Kristīnas Misānas saistībā? Kāpēc te, kad Kristīna Misāne tika aizturēta Dānijā, un te, kad Dānijas tiesībsargājušās iestādes atsūtīja Latvijas prokuratūrai lūgumu pārņemt viņas lietu un izskatīt to visu Latvijā, kāpēc Latvijas ģenerāla prokuratūra no sākuma atteicās to darīt? Kāpēc ir piemeklēts vieglāks pants? Jo bērnu nozakšana tas nav, nav šis drošības līdzeklis, nav iespējamais piemērojamais sots, jā, līdz 3 mēnešiem, kā viņi paši pēc tam vēlāk skaidroja attaisnojoties. Nu, piemēram, bērnu nozakšana, tā kā tas bija no Āfrikas, jā, ziņots, tas ir, nu, tā ir cilvēku nolaupīšana, jā, un šis pants ir ar daudz lielākām sankcijām. Kāpēc Latvijas prokuratūra piemeklē neatbilstošu pantu, lai šo lietu nepārņemtu? Redziet, es paskaidrošu, un es esmu pārliecināts par to, ko es runāju. Jo pats galvenais ir, kas pārvalda mūsu valsts, un kas notika pēc 59. Gada, un kas notika tad, kad Egils Levīts kļuva par tieslietu ministru Birkava laikā. Visus tiesnešus, kas uzticīgi kalpoja kompartijai, asiņainākai partijai pasaulē, viņi palika uzticīgi arī pēc tam, kad mainījās politiski ekonomiskā situācija ar saviem uzskatiem un ar saviem darbiem. Un tāpēc viņi viens otru glāb no tām nepatikšanām, kas draudēja. Un tāpēc Egils Levits nedarīja neko, lai šeit Latvijā būtu lustrācijas process. Tas, kas bija Austrumvācijā pēc Berlīnas mūras krišana, kur mums jāpasaka paldies Ronaldam Reiganam un Mihailam Garbačovam. To Egils Levits nedarīja. Jo, kā jūs domājat, viņš saprat, kāpēc viņš nedarīja? Viņš ļoti labi zināja. Viņš izpildīja augstākās varas pavēles. Tagad iet smaidīdams, labi barots, labi kopts un slaidās runas. Viņš apsmaida Latvijas tautu. Jā, apsmaida. Apsmaida, jā. Jā, jums ir labs teiciens, to vajadzētu kaut kur ierakstīt. Apsmaida. Tas ir brīnišķīgs teiciens. Lūk, kur tas savā laikā, kad es biju Jūrmalas domas priekšsēdētāja vietnieks, kaut kāda tur konflikts bija, un pie maniem vairāk žurnalisti pienāca. Uzdeva jautājumu, kā jūs domājat, kā to risināt, un kāpēc tas ir. Es saku, paskatieties, ārā mums koks ir skaists, liepa. Es saku, ja labsāk krist
pirmslaicīgi no šīs liepas. Kā jūs domājat, vai un vīsnot, vai liktai katrai lapai kompres virsū, vai skatīties, kas ir saknēs? Un tā viņi uzbrauc, kad Ančāns ir izsmējis žurnalists šādā veidā. Bet tur jau ir tā lieta, kad neviens neskatās saknē. Viss tik to ārpus redz. Un mēs negribam paskatīt. Bet Misāns, Kristīns Misāns lieta. Zolitūdes traģēdija. Vēl pie pa Kristīnu Misānu. Jā. Tomēr šo, konkrēts prokurors pieņēma šo, varētu teikt tā, pretiesisko, mīkšķaulīgo lēmumu neaizstāvēt Latvijas pilsonu, neaizstāvēt Eiropas pilsonu, bet vienkārši atdot citai valstī, lai formāli izskatītu dokumentus un ņemot vērā Āfrikas, jā, Āfrikas likumdošanu, nolēmt viņu izdot. Kaut gan ne Latvijas pilsonu var izdot trešajām valstīm, ne Eiropas pilsonu var izdot trešajām valstīm. Kāpēc tā pati Dānijas tiesa tomēr nenolēma uz šī panta pamata, ka nedrīkst izdot Eiropas pilsonu trešajām valstīm, vienkārši neizdot? Ziniet, es jums pateikšu tā. To, ko izdarīja Latvijas ģenerālā prokuratūra, jūs jau nedomājat, ka viens lēma. Tur jau daudz zināja. Mm-hmm. Bet ja viņi pieiet uz tādu lēmumu, antijuridisku, antiloģisku, anticilvēcisku, nu viņi taču ir smirdoņas pēc savas būtības. Protams, tā. Smirdoņas, īsts smirdoņas. Viņi ir līkšķauļi, gļēvuļi, jā. Ne, runājiet tā, kā ir. Viņi juridiski smirdoņas un punkts. Un tāpēc viņa, šī, mums būs jāpasaka pateicība Kristīnai Misānei, ka viņa ar savām mokām, ar savu milzīgo cīņu par saviem bērniem, viņa parādīja, atklāja, kas ir īstenībā šī valsts. Un ka mēs, iedzīvotāji, nedrīkst būt vienaldzīgi pret kaut šādiem notikumiem. Jā, viņa ļoti saliedēja. Viņa saliedēja tautu. Jā, un viņa pierādīja. Tagad šis Egivs Levits, kurš zina daudzus noziegumus konstitucionālos. Viņš taču nekur nav pakustinājis. Tāpēc jau Nacionālā apvienības Raivis Dzinters bija tas pirmais, kas viņu aicināja pa prezidenta. Aizstāvē, lai gan viņš pats tāds ir, kā saka, runā vienu, bet dara pilnīgi citu. Es vēlreiz atkārtu, atvainojos, ka es tik daudz, bet Misāns lietas, Kristīna Misāna, iet Latvijas vēsturē, kas pamudināja, saliedēja tautu par cīņu viens otru aizstāvēt. Jā, un arī šī cīņa vainagojās tagad ar rezultātiem, ka tomēr mūsu ģenerāla prokuratūra ir izdevusi Eiropas arestu orderi, kas liekas Kristīna Misāna izdot Āfrikai. Jā, tātad, redziet, kāds panākums bija. Vai viņi tā tiesa un ģenerāla prokuratūra nesaprat, kas ir jādara, kā jūs domājat? Viņi to sen varēja izdarīt. Jā, kāpēc? Viņi pārņēmuši naudu, viņi pārbarojušies, viņam smadzenes ir attiecīgi, kā zemākajā ķermeņa daļā ir. Saprotiet, tas ir milzīgs, tas ir nacionālais naids, ko viņi dara. Tieši tā. Bet viens cilvēks ar savu neatlaidību, ar savu tuvinieku neatlaidību, ar tautas atbalstu, tomēr viņš tika šis mehānisms iekustināts. Un ka tiešām ir pozitīvs, pirmais pozitīvais lēmums ir Kristīnas Misānas jautājumā. Un vēl tas ir šī saliedētība. Rada to cerību nākotnē uz patiesības ceļu, ka mēs nostāsimies pateicoties tautas šādai saliedētībai. Jā, tieši tā. Un tas ir svarīgi arī to saprast jaunatnē, jo jaunatne ir tik sapotēta, viņu uztur ar naudu un tā tālāk un tā tālāk. Nākošais mēs parunāsim, es jums pateikšu, ko tagad propagandē, īpaši propagandē, nu, tojas Rīgas domas vēlēšana un pa mēri jau propagandē. Es jums parādīšu, ko māte šiem vienam no kandidātiem ir darījusi pirms 20 gadiem, kas rakstiski ir
Tas būs kādā no nākošiem raidījumiem. Kur vi propagandē, ka nu tāds un tāds, un, ka, un visi, kas aizstāv, sagatavoti runas skaistas, bet to, ko māte darīja, kādas lēmumus pieņem, to es nākotnē pastāstīšu. Jā, un tagad ir otra lielākā lieta, kas ir šodien ir pieņemts pirmajā instancē tiesas spriedums saistībā ar Zolitūtas traģēdiju, kad nogrūstot šai ēkai gāja bojā 54 cilvēki. Un šis tiesas spriedums jau ir izsaucis ļoti lielu sašutumu vētru, kad viņš ir netaisnīgs. Un, Ilmar, ko tu domā par to? Netaisnīgs. Tas lēmums ir noziedzīgs. Ziniet, es šodien noskatījos dienas pirmā pusē un vēl dienas vidū raidījums Rīga 24, ko izteicās, kā izteicās tautu zils, kā izteicās speciālists. Un man ir jāsaka liels paldies Regīnai Ločmelē Junovai. Viņa pateica to, ko neviens cits nepateica no juristiem. Viņi bija klāt visam tam procesam. Un tas ir tas arī kaut kāds stars uz gaišo nākotne, uz patiesības ceļu. Jo tādā veidā aiziet bojā 54 cilvēkiem, kur notiesā vienu cilvēku, iedod 6 gadus un cik tur miljonus naudu jātiesā. Pārējie nav, lai gan viņš ir konstruktors. Un ja mēs tā, es neesam speciālists, es negribu teikt nekādus eksperti un nekaut kādas lietas, bet vienīgais loģikai. Viņš ir konstruktors. Viņš nedod konstrukcijām, kādam metālam jābūt un tā tālāk, kas iztur visu to lietu. Tie ir būvuzraugi, attiecīgās firmas, kuri N speciālisti. Un ja viņi visi tiek attaisnot, neskatoties uz to, kā prokuratūra un izmeklētāji virzīja uz tiesu procesu, 9 cilvēks palika viens, nu, tā ir, tas pierāda to, kas ir mūsu tiesu sistēma. Es vēlreiz atkārtot, viņi ir sekojuši kompartijai, čekai, un viņi turpinās sekot. Un viņi ir ne tikai uzticam čekai līdz kapamalai, bet arī pašā kapā viņu paliek uzticam. Jā, nu mēs neesam prokuratūras pusē, bet mēs esam pārliecināti, ka jebkurā gadījumā šī traģēdija notika tiešām nolaidības un noziedzīgas rīcības rezultātā. Jo skrūves bija no mīkstāku metālu, kad šis bojājums radās, kad sabruka viss. Tāpat arī šīs plāksnes bija nevis elastīgas, bet viņas sasprāga. Tātad, izejot no loģikas vienkārši, ir skaidrs, kad ir jāmeklē, kas apstiprināja, kas ražoja un kas tiešām par to ir atbildīgs. Bija virzīti citi cilvēki, kuri par tiešām varbūt par to nebija atbildīgi, bet bija arī virzīti tādi, kuri par to bija atbildīgi, bet viņi tika attaisnoti. Pilnīgi pareizi. Un konstruktors, viņš nedod visās. Konstruktors liek priekšā tādu un tādu konstrukciju sagatavot, kāds tas metāls, tā ir ražotāja atbildība. Viņam ir jāzina. Ja viņš nezin, viņam ir jākonsultēs. Nevar uzgrūst vienam cilvēkam tādu lietu, kā Ivars Sergets tik notiesāts uz 6 gadiem. Tas ir Tas vēlreiz pierāda, ko mūsu tiesneši, es nevaru izteikties vairāk, nu, tie nav tiesneši, tie bet, pat nav bet, dzīvniekiem līdzi. Ja pat šis Sergets ir vainīgs, ja, tad tā tomēr ir masu netieši slepkavība. 6 gadi tas arī, jebkurā gadījumā ir par maz, ja viņš ir vainīgs. Jā, redziet, te vēl man šodien pārsteidz Rīga 24 ēķa uzstāšanās. Kad viņš vairākas reizes savā raidījumā šodien pa dienu, vairākas reizes tauta ir nesaprotam, ko viņa asins prasa, lai galus nošķeļ un tā tālāk un tā. Nav jau runa. Tā ir traģēdija. Neviens neprasa, lai tur nogriez tās galus vai nocirst, kā tu tas ēķis izteicā.
Jautājums ir to, lai būtu tiesa. Nav svarīgi, lai viņš sēž tanī cietumā. Ir svarīgi pateikt, ka viņš ir vainīgs. Tiesas lēmums. Kāds tas sots, tā ir cita lieta. Bet to, ka uzgrūst Ivaram Sergetam vien, nu, tas ir vispār, tas parāda mūsu valsts varas aprobežo, ne tikai aprobežo, tie noziegumi, spējas. Un šī lieta tiešām nav jāizmeklē kaut kādā, teiksim, nemateriālajā plānā, jā, jo sagrūv reāla laika. Sagrūv reāla laika, kur ir reāli būkonstruktori, kur ir reāli šo stiprinājumu ražotāji, kur ir atbildīgie, kas pāraudzīja šo stiprinājumus. Tātad izmeklēt nevajadzētu būt pārāk sarežģīt, jo nevajadzētu debesīs kaut ko vai patamēr meklēt. Bez šaubām. Tāpat mēs iepriekšējā reizē raidījumā runājam par Džedert Melngailu un kam? Un Zigur Dreimanu. Zigur Dreimanu 19 gadu piespries nav sodu, kur viņš vispār nav vainīgs. Ja? Kā tas varēja būt un augstākā vara un zem Rībo, kas bija augstākās tiesas priekšsēdētājs, tad, kad šī saruna bija, mēs sodījām to, kas viņu spīdzināja. Viņš jau lika arī spīdzināt, lai dabūtu to rezultātu. Un šinī pašā laikā salīdzinājumā ar šo gadījumu, tas ir tas pats, ka tiek uzgrūst vienam cilvēkam, kas faktiski nav tik vainīgs. Viņš ir konstruktors. To, kādā kvalitātē bija jābūt tām konstrukcijām, kas viss, tā ir pilnīgi cita cilvēka. Es neesmu tehniskais darbinieks, bet es zinu, ka tā ir pilnīgi cita struktūra, kas risinās šos jautājumus. Un, protams, ka viņš viens nevar būt vainīgs par šo milzīgu laiku, un par to, kad viņi sabruka. Tas ir jebkuram cilvēkam saprotams. Jā. Un otrs, kas ir, tā ir organizatoriska lieta. Viņa uz to jumta saved tik daudz smagumā. Zeme jau savest. Ne zeme, bet tikai arī bruģis. Bruģakmenis bija. Tā kā, vai tas varētu izturt? Vēl kas tur bija? Tie mehanismi bija. Tur bija visādi traktori vēl. Jā, lūk. Kā varēja atļauties tādu? Un uzgrūst vienam cilvēkam, kas, nu, tas ir vispār neizprot. Jomēr, te, kad mēs pārunājam šo jautājumu, tad man ļoti interesanti arī stāstīt tāds nezināms faktus par Titāniku, salīdzinot šo Maksimus tradēģi, ir tā kā iet kaut kāds paralēls šiem notikumiem. Es gribu tikai tā, dažas lietas, es jau labi neatceros, bet sen. Pirmais, kāpēc aizgāja Titānika bojā? Pirmais, tie, kas skatījās augšā mastā ar tālskat, viņiem bija tur ļoti sarežģīti apstākļi. Otrs, Titānikai bija iedots tikai zaļās raķetes. Un tā kā Titānika Amerikas krastam tuvojās, tad viņi laid gaisā kāds ir. Nu, pārējie kuģi, kas redzēja, viņi teica, nu, kā saka, dod ziņu, ka Titānika tuvojās Amerikas krastam. Sarkana. Tās zaļās raķetes. Sarkanās viņam vispār. Neviens nezināja, nevarēja. Notiek katastrofa. Jā. Nākošais. Šis beigās atklājās, ka šis korpus, no kā uzbūvēts ir Titānika, nav tādā, es labi neatceros, varbūt kaut kur kļūt, ka šis korpus, metāla korpus, tik uzbūvēts ne tādā sastāvā ķīmiskā, kā vajadzēja būt. Jo tas korpusam bija tēraudam bija tādas īpašības trauslums. Ja, piemēram, ietriektos arī tanī ledājā, nu viņam caurums paliek, bet ietriecoties tanī ledājā, tanī korpus plaisas pa ļoti plašā laukumā. Līdz ar to tas ūdens pietilpināja tur, kur nevajadzēja. Lūk, tas ir viss kopā. Un otrs, kas ir, radists bija pārslogots. Šīs lietas, par kurām runā, kuras sīku maksā, neskatoties, ka tur miljoni bija uz tā kuģi. Tas bija lielākais tā laika lepnums un lielākais Jā. Un dārgākais kuģis. Bet tas, un tā tur bija ieekonomēt kaut kādu procentu, kas bija aizgājuši pa kreisi un nebija šim novērotājiem, kurš ar binokli skatījās uz augšējā klāja.
uz ledājiem, ka viņam nebija pietiekoši laukums piešķirts un ļoti neērta vieta. Tur daudz kas ir. Daudz kas bija. Nu, es tikai tā lielumā. Tā ir tā paralēla, ja vārds sakot, ar Zolitūdes traģēdiju. Mm-hmm. Zolitūdes traģēdiju. Tāpēc uzgrūst šim vienīgam konstruktām šādu atbildību pa traģēdiju. 54 cilvēku traģēdiju. Nu, otrs kas, vēl paskatieties, šis cinisms, nekaunība no tiesneša puses. Cilvēki redz, ka notiek afēra. Viņus pa stulbiem uztur. Viņi iet ārā. Viņš tiesnes apsardz ievediet kārtību, lai neiet ārā no zāles. Mm-hmm. Tas bija tā kā protests, kad cilvēki protests, parādīja. Tas bija protests. Parādīja, jā. No sodu uzliks par necieņu pret tiesu. Es zinu. Un tad vēl runāja vēl par sodu necieņu pret tiesu. Viņi taču neģēļi vispār. Ka viņi nespēja atrisināt elementārs savas profesijas apjomā izskatīt lietu perfekti. Un viņi vēl necieņa pret tiesu. Nu šajā gadījumā vai cieņa nav tiešām jāiemanto tiesnesim ar savu darbu? Vai viņam ir vienkārši ar varu jāuzspiež sevi cienīt? Kā tas tā var būt, kad tiesnes, teiksim, rīkojoties un izrādot necieņu pret sabiedrību un pieņemot šādu spriedumu negodību? Jā. Viņš prasa, lai citi viņu cienītu. Jā. Nu, vispār šīs tiesas procesas, cik es redzēju, nu, fragments, ko rādīja televīzija, nu, vispār tas ir ārpus jebkuras kritikas. Un jāsaki paldies tiem cilvēkiem, kas spēja izturēt un, nu, uzvedās pieklājīgi. Neizteicās tā, kā es tagad, bet viņi pelnījuši visu to patē uzklausību. Un to, kad viņi iet uz spriedumu, to, ka viņiem iet, viņi gāja uz rezultātu. Nu, rezultātu viņi panāca. Rezultāti tagad uzbangot. Akā šai traģēdijai būs savs ar, jāizsaka, šī milzīgā nožēla, ka aizgāja tik daudz cilvēku bojā, tik daudz ciešanas, ģimenes palīk bez apgādes, bāreņi, bet viņi, to, ko viņi ir izcietuši, tas nepaliks aizmirsts, bet tas parādīs un atgādinās, ka kādai jābūt ir tiesiskai valstī. Tāpēc galvenais ir tiesisks valsts izveidi. Un ko mēs varam runāt par tiesisks valsts izveidi, ja es varu nosaukt konkrētus piemērus, kur tiesneši spriež pilnīgi aplan, apzināt, neievērot konstitūciju, neievērot likumu. Tikai tāpēc, ka viņš ir prasts tiesnes. Vienkārši riebīgi paskatīties. Un tad vēl šobrīd jau ir tiesa arī norādījusi uz prokuratūras kļūdām, kad šī lieta, prokuratūra, būtībā tiesa mēģina šo vainu par šīs lietas sagatavošanu un par to, ka nevarēja viņu izskatīt atbilstoši, ka viņi mēģina uzvelt prokuratūrai. Tādā gadījumā es neesmu ne jurists, nekas, tikai es esmu pieredzējis ar viņiem daudz saskaroties. Man ir 10 iesniegums satversums tiesā. Visi šie satversums tiesas noraidījumi, nu tā ir, es nevaru pateikt pat, kā vērtēt. Bet tiesneši beigās sapratīs un beigās pienāks tas brīdis, ka viņam būs jāatdzīst savu vainu, un man liekas, atkal būs viens labs etaps, kur sāks runāt jaunie juristi, kas tagad mācās, kas iegūst attiecīgo profesiju, un viņiem daudz kas būs pamatā, lai iegaumēt to, kas ir noticies. Gan Amisānas lieta, gan īpaši ar Zolitūdes traģēdija. Un tas nozīmē, ka šobrīd, pēc tavu teiktā, es saprotu, ka tiesnesi nevar tik vienkārši atbrīvot nomatu. Un ka viņam arī ir beztermēņa pilnvars darboties, kā viņš grib. Nu, jā, redziet, tur jau ir tā lieta. Man strīds ar elevitu atmodu sākumā. Tad, kad viņš kļūpa
tieslietu ministri bija par to, ar kādām tiesībām viņš pieļāva, ka bijušos tiesneši netiek uz laika pārbaudīts. Mm-hmm. Laika gaļa. Nu, piemēram, tas ir minimum. Jā, viņi uzlika laikam būtu. Pārbaudīts. Viņi uzlika divu gadus. Viņi divi, bet divu gadu. No šīs sistēmas iziet pārbaudīt, ne? 5-10 gadi, tad būtu kaut kāds cits. Viņi iecēla visu uz mūžu, kompartiju, kura asiņainākā partija. Es tikai vienu piemēru, lai jūs saprastu. Ja pat šies pārbaudas laiks ir divi gadi, viņš bija divi gadi, jā? Bija divi gadi. Kas tu vērtēja, ko tas tiesnešs šeit divos gadus? Neko nevērtēja. Un kā viņš ir darījis jā. Pirms tam, kas to vērtēja? Bija kaut kāda komisija? Es nezinu. Kam šis pārbaudas laiks tādā gadījumā bija domāts? Es nezinu, tas bija vienkārši formalitāte. Jā, pareizi jūs sakiet priekš putniem. Es jums pateikšu vienu piemēru. Es atrados Ziemeļos, kur dienē krimināla noziedznieka apsardzē, un es zināju ļoti daudz lietas. Es jums pastāstīšu tikai par vienu, varbūt vai nav vērts. Pienāca vienā Ziemeļa pilsētā, Ziemeļos, ešalons. Tika nosūtīti, izmeklēti, izvērtēti cietumnieki, kas kā saka, izkraušos vagonus. Bet neviens nezināja, kas tur tenīs vagonus. Viņi tika īpaši sagatavot, paēdināt, aizvest uz staciju. Tas bija zieme, kamēr pārējie tur cietumnieki tīrī sniegu, lai pa ceļu varētu izbraukt, jo tur milzīgie sniegu putiņi bija. Un tad, kad viņi atvēra to preču vagonus pulmanu skaitās, tad bija viņiem jāizkrauj cilvēku līķi. Un šie cilvēki bija viens otru apņēmuši un nosaluši. Un viņiem alaužņiem bija jāatbrīvo vienu no otru, lai izlādētu to. Saprotiet, vesels ešelons nosalus. Redziet, tās ir sekas nežēlībai un tā tālāk. Mm-hmm. Bet tās ir cits nežēlības. Tagad mums ir vienalga tie, kas ja atrodās amatā, viņi paēduši labu naudu un tā tālāk un tā tālāk. Viņiem neinteresē pārējais. Un tur ir tā būtība. Bet šie divi piemēri, kas notika šajā nu, pēdējā nedēļā, tas, es domāju, ka tas dos mācību visai tautai un ka mēs sāksim pārvērtēt daudzas problēmas, daudz konkrētas apstākļas, lai mēs ietu citu ceļu, tas ir uz tiesiskas valsts izveidošanu. No šo tiesas lēmumu noteikti, kad pārsūdzēs, gan notiesātais, gan arī būtu jāpārsūdz un prokuratūrai jāizstāv savus viedoklis. Tā kā tas ir tāds pagaidu pirmais posms, kad ir kaut kāds lēmums vismaz. Edvard, es domāju, ka šis viss process tiks ļoti uzmanīgi vērtēts, gan no visām valsts varas iestādēm, un, protams, man liekas, ka šoreiz vairāk iekļausies arī Saeimas deputāti, tie, kuri vienkārši sēdēja un klusēja, gan pa Kristīnas Misānas lieta, gan pa šī Zolitūdes traģēdija. Zolitūdes traģēdija, jā. Nu, sekosim līdzi notikumiem, sekosim līdzi tam, ko tagad mūsu vara mēģinās labot, un kā viņiem tas izdosies, cik veiksmīgi. Jā. Nobeigumā es gribēju pateikt, ka šai varai vispār jāpazūd no valsts varas. Gan izpildu varas, gan likumdevēju varas. Tāpēc lūdzu balsojiet par Saeimas atlaišanu. Nu, labi. Tagad Saeimas, jā. Tā, labi. Paldies visiem, kas skatījās. Paldies. Labvakar. Labvakar. Man liekas, ka labi sanās. Kad? Tu sāk? Ka mēs atspiedām tādas jautājumas, kas ir no kodola jautājumas visu. Kodola jautājumas, tas ir vispār, tas nav bijis. Un tagad mēs iesim pie tiesiskuma. Jā.
Bet vēl ir jāturpina stāst par taviem notikumiem.